Šodien mums ir Rīdela destilāta glāžu degustācija. Ir vispār pieņemts zināms fakts, ka Rīdela glāžu ražotājiem ir lielisks vīna glāzes, bet šodien mēs pamēģinām varbūt šo lauciņu paplašināt un piedāvājam mūsu klientiem pamēģināt Rīdela destilāta glāzes. Man rokā ir divas, tekils glāze un Rīdela konjaka glāze. Un īstenībā viņas ir vairākas. Šodien parādīšu jums arī trešo. Tā ir Rīdela single malt viskī glāze. Varbūt vizuāli jums šķitīs, ka viņa nav ļoti pievilcīga. Un varbūt es jums piekritīšu, tas varbūt tiešām varētu būt arī tā. Bet Rīdela galvenā atziņa un mērķis, ko viņa tiecās, nav vizualizācija vai estētika, bet dzēriena maksimālā smaržas un garšas sasniegšana. Un tieši šādā glāzē single malt viskijas smaržos un garšos vislabāk. Tā kā, ja jūs man neticat, jūs varat to pārbaudīt. Nav noslēpums, ka arī stiprāk dzērieni, stiprāk par vīniem, ir tā cienīga, lai arī viņiem piemeklētu atbilstošu formu. Skaidrs, ka saturam ir liela nozīme, bet runājot par Rīdelu, ļoti liela nozīme ir arī glāzēm, jebšu formai, kurā šo saturu ielējam. Es gribētu vērst jūsu uzmanību, ka glāzes formai izšķirošā nozīme ir glāzes platākajai daļai un glāzes nobeigumam. Un mums visiem zināmā parastā, piemēram, plasmas glāze, no kā mēs esam varbūt dzēruši iepriekš, reizēm grēkojam un dzeram arī šobrīd. Šādā glāzē dzēriens nesmaržo. Un nav runa tikai par vīnu, konjaku, tekilu, viskī vai kādu no limonādēm. Tātad glāze ir jābūt vidusdaļai, kurā dzeriens spēj atvērties. Jo mēs nesmažojam pašu šķidrumu, bet šo gāzi, ja, kas veidojās starp dzērienu un starp glāzes maliņu. Un tieši iemeslu dēļ šīs olveida formas glāzes, kas ir pamatā arī visām vīna glāzēm, ļauj dzēriena izgarojumiem, jeb šim aromātam sajaukties ar gaisu, un tas ir tas, ko mēs smaržojam, un tas ir tas, pēc kā mēs varam novērtēt šo dzērienu. Es jums novēlētu meklēt un atrast ideālās formas, un droši vien, ka liela daļa atradīs to Rīdela glāzēs.